Savas vizītes laikā labklājības ministrs Uldis Augulis, kā arī Valsts nodarbinātības aģentūras pārstāvju viesojās Jēkabpils gimnāzijā, kā arī apmeklēja pilsētas sociālo dienestu, kura telpās notika arī tikšanās ar Jēkabpils pašvaldības deputātiem. Tikšanās laikā tika pārunāti vairāki jautājumi, galvenokārt saistīti ar jauniešu nodarbinātību. No savas puses ministrs minēja, ka nodarbinātības aģentūra ir izstrādātas vairākas programmas, kas ir vērstas uz dažāda vecuma bezdarbnieku iekļaušanu darba tirgu. Kā piemēram, viņš minēja nesen atvērušos šūšanas darbnīcu Viļakā. Šobrīd 50 darba vietas, 22 darba vietas izmantojot NVA programmas. 50 plus programmas, subsidētā nodarbinātība invalīdiem, jauniešu pirmā pieredze darba, jauniešu garantijas, mobilitātes programma, kas ir, teiksim, jaunajā uzņēmumā. Vienkārši acīm redzot, kad ir jābrauc arī un jārunā atsevišķi, jāsiem atsevišķi sarunā ar uzņēmiem, lai izmanto tās iespējas, kas ir. Tikšanas laikā tika pārunātas arī vairākas aktualitātes, kas ir saistītas ar Valsts nodarbinātības aģentūras darbību. Piemēram, kopš nākamā gada aģentūra uzņemsies brīvprātīgo darba koordinātora lomu un tās mājas lapā būs izveidota Latvijas brīvprātīgo datu bāze. Ja mēs pārņemsim Latvijas labāko pieredzi brīvprātīgā darba koordinēšanā, un es ļoti ceru, ka mums neizdosies sliktāk, bet būs vēl labāk nekā līdz šiem. Tur tad neiet runa ne par dotācijām, ne par piemaksām, ne par ko, ja? Nevalstiskajām organizācijām, bet vienkārši mēs veidosim šādu platformu, kur mēs varētu audzināt sabiedrībā šo izpratu par brīvprātīgo darbu, pie tam ne tikai jauniešu vidū, bet arī tādu dzīves pieredzējušu cilvēku vidū. Sarunas laikā tika skarts arī deinstitucionalizācijas jautājums, kas paredz tuvāko gadu laikā izvērtē cilvēkus, kam ir garīga rakstura traucējumi un viņu socializācijas iespējas. Mums ir iespēja izmantot Eiropas nodokļu maksātāju naudu vai Eiropas sociālo fondu un Eiropas reģionālās attīstības fondu, lai mēs vispār beidzot šo sistēmu varētu valstī apzināt un sakārtot. Tie, kas nevar dzīvot sabiedrībā, dzīvo valsts aprūpē, bet tie, kas šobrīd dzīvo centros, un mums ir tādi cilvēki, kas ir izgājuši rehabilitācijas, kas varētu atgriezties un dzīvot un pienest sabiedrībā savu labumu, lai mēs šo sakārtojam. Cerams, ka labklājības ministra tikšanos ar reģionālo pašvaldību vadītājiem un iespēju kopīgi pārunāt esošos jautājumus kļūs par pamatu tālākai sadarbībai un produktīviem risinājumiem.